Mani sauc Elīna, un nu jau kādus 10 gadus es strādāju vides jomā. Šis ir mans sirdsdarbs, jo man ļoti, ļoti patīk tas, ka es varu katru dienu kaut ko mācīties pati. Principā, pamazām šajos gados strādājot vides jomā, faktiski es arī kļuvu arvien, nu, tiksim tā, zaļāka, ja varētu tā izteikties. Šobrīd es ļoti labi saprotu, ka manu mīlestību pret dabu veidojuši vairāk posmu manā dzīvē. Un es teiktu, ka bērnībai bija ļoti liela nozīme, tāpēc, ka es vasaras pavadīju laukos, kas šobrīd ļoti daudziem liekas jau kāda ekskluzīva lieta. Tajā laikā es, protams, to nenovērtēju, ka tas ir kaut kas fantastisks, kas paliks uz visu mūžu. Tas, ko es tur piedzīvoju, redzēju to saikni ar dabu, ar pārtikas ieguvi no esošā dārza, redzot tās pūles, ko tas viss prasa, nu, saimniekot saskaņā faktiski ar dabu, ja? Un tajā pašā laikā arī vienkārši baudot visu to skaistumu, redzot, dzirdot, smaržojot. Tad, kad man piedzima bērni, un tas ir arī ļoti, nu, tā kā, laikam, raksturīgi, ka mammas tajā brīdī, kad piedzimst bērni, kļūst nu, vērīgākas un sāk vairāk domāt par to, nu, kādus produktus piedāvāt bērnam. Tad jā, tad man aizvien vairāk tieši šī vidas izglītība sāk interesēt. Tu sāc beidzot veltīt laiku, lai nu, pētītu vai interesētos par produktu izcelsmi, par dažādu lietu kopsakarībām, ja, par ietekmēm. Un tas, laikam, ir tas, kas mums ikdienā droši vien visvairāk pietrūksta. Viena no ļoti aktuālām tēmām, vispār, ja mēs runājam par vides aizsardzību, par dabas aizsardzību, par kādām dabai draudzīgām izmaiņām, ir tiešām pārtika un nākotnes pārtika. Manuprāt, nākotnes pārtikai ir jābūt pēc iespējas dažādākai. Tad kāpēc tā? Tāpēc, ka šobrīd mēs uz planētas Zeme ēdam ļoti vienveidīgi. Mēs ēdam apmēram 5 dzīvniekus un nevairāk kā kāds 12 augus, kurus mēs kultivējam, audzējam, ēdam. Un šī vienveidība ir ļoti, ļoti slikta dabai, dabas daudzveidībai. Un ja mēs audzējam šos milzīgos laukus, lai pabarotu sevi vai lai pabarotu lopus, kurus pēc tam mēs ēdīsim vai kā savādāk izmantosim, tad mēs nodaram lielu ļaunumu. Nākotnes pārtikai būtu jābūt tādai, kas ir godīgi sadalīta uz visas planētas. Jo šobrīd ir tā, ka mēs viena planētas daļa pārēdās, mēs izmantojam dabas resursus, mēs kultivējam, audzējam, apstrādājam, ražojam, vedam un beigās no tā visa mēs apēdam tikai 60%. Bet tajā pašā laikā ir kaut kādi vismaz 800 miljoni iedzīvotājus uz planētas, kuri cieš badu. Nākotnes pārtikai vajadzētu atrisināt šo problēmu, lai šī sadale būtu godīga un lai nebūtu tā, ka viena pārēdās un citi cieš badu. Vēl nākotnes pārtika, protams, runā par to, kādas produktus vajadzētu nākotnē vairāk patērēt, un tas ir tieši saistīts ar atsevišķu produktu grupu ietekmēm uz klimatu, uz dabas daudzveidību, kopumā uz vidi. Un no šāda viedokļa jāskatās, ka vajadzētu vairāk patērēt, audzēt dārziņus, dažādus, vēl superfoods ir aļģes, jo aļģes, piemēram, piedalās skābekļa ražošanā, pākšaugi. Mēs noteikti par nākotnes pārtiku runājam par gaļas un dzīvnieklās izcelsmes produktu atēriņu samazinājumu, jo tas, cik daudz resursu nepieciešami, lai saražotu gaļu, nav salīdzināms, protams, ar dārziņiem. Vienmēr visiem interesanti liekas, hei, par to kukaiņēšanu. Bet par kukaiņēšanu un tad par šo te vērtīgo proteīnu, gaļas proteīnu aizvietošanu ar kukaiņiem. Ja? Tur ir vēl daudz izaicinājumu, un jauna pētījuma rāda, ka tomēr rietumkultūrā tur nebūs tik viegli ar to, jo tāpēc, ka, ja piemēram, austrumos tas tomēr ir ierasti, nu, patērēt pārtikā kukaiņus, tad Rietuma Eiropā ir tādas dziļas kultūrvēsturiskas sajūtas vai pieredzes, kas liek cilvēkiem baidīties. Nu, kukaiņas asociējas ar bailēm,
ar riebumu un bieži vien, un pat ar nāves bailēm. Visticamāk, ja mēs runājam par nākotni, tad mums būtu rietumu kultūrā vairāk tieši jādomā par šiem manas minētajiem pākšaugiem, dārzeņiem, aļģēm, varbūt kaktusiem, ja sausums lielāks, sukulenti ir ļoti labi pārtikā izmantojami. Nu, tāpat tās arī, protams, sēnes un dažādi citi zaļumi. Un vēl par nākotnes pārtiku var runāt arī par to, kā mēs to audzēsim. Jo iespējams, ka, un visticamāk, un to jau arī iet, ka mēs aizvien vairāk izmantosim šos te vertikālos dārzus, atbrīvojot zemi. Ļoti lielas cerības tiek liktas uz to, ka tā atrisinās. Un tai būtu jāatrisina, kāpēc tad mēs viņu saucam par nākotnes pārtiku. Tai ir jāatrisina mūsu nu, izveidotās problēmas šobrīd. Tiek runāts, ka lauksaimniecība ir atbildīga par 25% siltumnīca efektu izraisošo gāzu emisijām. Tiek runāts, ka tieši pārtikas ražošana ir atbildīga par 75% lietas mežu izciršanu. Mēs pārzvejojam mūsu jūras vai arī zvejojam līdz atļautajam maksimumam. Tā ir tā negausība, ar ko faktiski ir pirmām kārtām pašai sistēmai jācīnās. Un tad, vienkārši zinot, kuri produkti izraistās lielākās ietekmes, mēs varam kārtot to savu ēdienu šķīvi. Tas, ka šī veselības tēma sevišķi beidzamajos gados ļoti paliek aktuāla, cilvēks sāk vairāk par to domāt tieši par savu ķermeni. Un tas interesantākais ir tas, jo veselīgāku ēdienu tu ēdīsi savam ķermenim, tas būs veselīgāk arī planētai. Ģimenēs ir lielāki izaicinājumi nonākt pie kopsaucēja, kādu pārtikas grozu liksim šoreiz, kad ejam uz veikalu. Es personīgi cenšos ēst mazāk gaļu, bet man ir arī ģimenes locekļi, kuriem ļoti garšo un kuriem ar to iet ļoti, ļoti grūti. Bet to, ko mēs tiešām mēģinam ievērot, ir tas, ka mēs lūkojam pēc iespējas, ja var nopirkt pārtiku, piemēram, mazākos saimnieku veikalos vai tirgu, tās būtu tā kā tāda īsāka pārtikas ķēde. Tad mēs arī sadarbībā ar maniem vecākiem daļu pārtikas vismaz sezonāli audzējam arī laukos, kas ir arī faktiski šis te, tāds kā nākotnes redzējums, ka cilvēki aizvien vairāk, ja vien būs iespēja kaut kādu daļu pārtikas audzēs paši. Mēs tiešām audzējam klasiskos dārzeņus, kas būs burkāni, bietes, skāļi, kartupeles, tad noteikti ir visa veida zaļumi. Kā mammai man ir būtiski, ka nu, patiesībā es savus digitālos bērnus varu iesaistīt šajās vagās, izravēt tās, un tā saikne ar to, ka tu redzi, kā tas produkts aug, un tad man dēls jautā, nu, mani burkāni jau ir gatavi, nu, vai mēs, šitie ir mani burkāni zupā, ja? Un nu, tas ir forši. Un arī tā pietāte pret to ēdienu ir pavisam cita. Bērnos, teiksim, ir svarīgi radīt šo te izpratni, no kurienes nāk pārtika, kā tā vispār top. Un tad ir arī vieglāk vispār runāt un diskutēt par to, kādu mēs izvēlamies to vai citu produktu. Un man ir cerība, ka ikdienā, pat ja mēs nu, neēdam perfekti, ja bērni grib tur tās lietas, kas nu, noteikti nav, tās viņa veselībai vai dabai draudzīgas, bet ja mēs runājam par to, ka tas tomēr ieliek kaut kādas zināšanas, sapratni, kas kaut kādā vecumā vienkārši, nu, cerams, uzziedēs. Es nedomāju, ka to var izdarīt krasi, tas jādara pakāpeniski, un nevajag droši vien noskumt, ja nesanāk. Jo ir jau tās dzīves situācijas, kad tu tiešām nu, nav iespējams īsti. Ja? Tu nevar vienmēr būt tirgu vai tu nevar vienmēr izvēlēties tieši to, ko tu gribēji, pat ja tu esi gatavs, teiksim, izvēlēties citu produktu. Svarīgi ir šī tad, tiešām vēlme un es teiktu, zināšanas. Tāpēc jau ir ļoti svarīgi vienkārši pašiem interesēties un runāt par to, vienkārši sarunāties par pārtiku. Un tā veidojas tā izpratne, un pamazām, aizvien vairāk un vairāk šīs dabai draudzīgās izvēles veikt.